5. Uzgriez un ir. Čau, čau, čau! Te Dave, un tu klausies Latvijas Rādio 5. Pulkstens ir jau 3:05, un pie manis šodien ir kāds ļoti īpašs viesis. Rolands Privarts, jeb Hey Who's That Kid. Tev, klausītāji, būs iespēja dzirdēt gan par viņa karjeru, gan aktualitātēm, gan uzstāšanos Summersoundā, gan sadarbību veidojot šā gada populārāko latviešu dziesmu Nārnija. No manis savukārt šodien varēs dzirdēt pašlaik elektroniskajā mūzikas pasaulē aktuālākos gabalus, kā arī dažādus remixus, ko esmu atradis SoundCloudā. Un Rolands arī man palīdzēja veidot šo ēteru, jo viņš arī izvēlējās veselas 3 dziesmas. 5. Uzgriez un ir. Kā jau es solīju, šodien pie manis viesojas viens no talantīgākajiem producentiem Latvijā - Rolands Privarts, jeb Hey Who's That Kid. Čau, Roland, kā tev šodien iet? Čau, čau, ir diezgan ok. Paldies, ka uzaicināji. No kurienes tu brauc šodien? Es braucu patiesībā no Olēnas. Es biju apciemot vecmammu. Wow, super. Jā. Kā viņai iet? Kā jau vecmamām. Nu, nice. Es brīvdienās skatījos, ka tu visu kaut ko darīji, gan piekdienas, sestdienas vakarā. Varbūt tu vari pastāstīt, ko tu sadarīji. Es spēlēju firstā gan piekdien, gan sestdien. Piekdien viens pats visu nakti, un sestdien ar 4 vai 5 maniem draugiem. Jā, vienkārši back-to-back, back-to-back setus, bet jā, kaut kas pa vidam. Jūs nespēlējāt visu 5 vienlaikus, jā? Nē, back, 5, back. Nē, visi 5-to-back vai kaut kas tāds. Kā to pat varētu nosaukt pareizi? Nav ideja. Juliana arī bija, vai ne? Tā skatījos. Jā. Juliana arī bija. Jā, diezgan labi. Jā, viņa māk visu. Jā, viņa māk pilnībā visu. Un jūs tajā verandā spēlējāt? Vai? Jā. Cilvēki bija daudz? Piekdien, jā, sestdien ne īpaši. Nu, super. Nu, izklausās forši. Ceru vēl redzēt tevi. Jā, es jau centos tevi arī uzaicināt. Jā. Netika, Diemžēl. Tā pasākumā bija jābūt, bet kaut kad jau sanāks tur uzspēlēt. Noteikti. Labi, super. Tagad klausāmies vienu no tavām nākamajām dziesmām, ko tu izvēlējies. Tā būs fantastiskās britu dziedātājas Heila un Meduza jaunais singls Another World. Yay! 5 LV. Nu, pats skanēja Jungle dziesma Don't Play. Un Jungle, kas ir grupa, starp citu, uzstājās arī šovasar Siguldas pils drupu Estrādē. Vai tev, Roland, bija iespēja apmeklēt šo koncertu? Nē, diemžēl nebija. Nu, žēl, bet vispār runājot par koncertiem, kā tev gāja Summersoundā? Man gāja diezgan jautri. Pirmajā dienā es spēlēju kluba teltī. Summersoundā vienmēr ir fun. Šis laikam man bija 3. vai 4. gads. Un tad, pēc seta es aizbraucu atpakaļ uz Rīgu, čučēt, bet man tā kā mocīja kaut kas iekšā un teica, nē, jāpaliek. Un tad es pamodos un es mēģināju atrast iemeslu, kādēļ man braukt tagad atpakaļ no Rīgas uz Liepāju atkal 2. reizi. Un es aizsūtīju DM un Tomam Greiviņam un pajautāju, vai viņš negrib uzspēlēt back-to-back. Viņš teica, jā, un tas bija mans iemesls, lai brauktu atpakaļ uz Summersound. Un tad sanāca tā, ka 2. dienā mēs spēlējām uz viņa lielā skatuves back-to-back setu. Wow, super. Jā, domājām, tā kā es nezinu, katrs pa 2-3 dziesmām uzliksim, bet beigās nospēlējām nedaudz vairāk par to. Un, jā, tiešām bija jautri, jo es kaut ko tādu pārsvarā nespēlēju, bet jā, tas bija interesanti. Tas bija no viņa kontroliera. Es nezinu, tas viņam bija dators pieslēgts, jo es pārsvarā neizmantoju datoru spēlēšanas laikā, un tad mēs izmantojām arī viņa Tidal kontu. Tas bija tā ļoti random, bet mums tiešām bija jautri. Jā, varbūt, ja kāds ir redzējis storijas, kuras es liku Instagramā, sapratīs, kāpēc mums bija jautri. Tā kā, jā, kaut ko es redzēju. Līdz cikiem spēlē vispār? Kluba teltī tas bija no 12 līdz 1. Man ļoti paveicās, jo tajā brīdī neviens nekur citur neuzstājās. Un tad liela daļa cilvēku atnāca uz to kluba telti. Un ar to man šķiet, mēs spēlējām no 3 līdz 4:30. Jā. Es domāju, ka jūs līdz
visiem 6 Nē, Toms pabeidz. Redz, ka jāiet prom. Jā. Nu, skaidrs. Toms noslēdz Summer Sound. Jā, super. Es redzēju, ka tajā kluba teltī arī pilns vienkārši bija un viss tījās. Jā, Fantastiski. jā, bija fantastiski, Jā, super. 5. Pulkstens ir 5:28, un šodien pie mums ciemojas Hey Who's That Kid, kurš kopā ar Olām izdeva dziesmu Nārnija. Šī vasara nebija iedomājama bez Nārnijas, te jau 2 miljoni klausījumu Spotify, un jau 212. dienu atrodas Latvijas top 50 klausītāko dziesmu sarakstā. Kā tu par to jūties, Roland, vai tev šī dziesma nav jau apnikusi? Es esmu bezgalīgi pateicīgs visiem klausītājiem, jo neviens šo negaidīja. Jā, varbūt varētu pastāstīt par vispār Nārnijas rakstīšanas procesu, kuram pirmiem ienāca prātā melodija vai vokāli liriki. Melodija ir splice samples. Bet tu pārtaisīji, ja? Par vienu pustonu uz leju vai uz augšu, es neatceros, bet jā, melodija ir splice samples. Jā, beat, protams, es uztaisīju visu. Nosaukums Nārnija, es nezinu, man šķiet, kad mēs rakstījām lirikas, mēs to darījām visi kopā. Un es gribu dzīvot tā vārdā, mēs visu laiku domājam, kur katrs grib dzīvot. Un, es atcerējos par grāmatām Nārnijas kronikas un filmām. Un tad mēs pamēģinājām izmantot Nārniju, un tad es iegooglēju to tulkojumu, kad tā kā Nārnija ir sapņu pasaule. Tas ir, jā, bija ļoti skaidrs, kad mēs izmantosim šo vārdu un sauksim šo dziesmu arī. Un cik garš vispār bija dziesmu rakstīšanas process? Kad atšķiet to melodiju? Ļoti ātri. Es vispār uztaisīju uzmetumu bītam uz laptopa tumbiņām mēģinājumu telpā, kas laikam bija kādas 20-30 minūtes. Wow. Un jā, tad mēs aizgājām ierakstīt to dziesmu, un arī tas mums, ja nemaldos, aizņēma tikai 2 studijas sesijas. Un jā. Un tad mēs bijām, jā, bet es diezgan ilgi viņu centos nomasterēt un samiksēt un kaut ko pamainīt, kaut kādas detaļas. Vienā brīdī mums viņa apnika. Un jā, bet pēc tam, kad Žanis lika TikTokus ar behind the scenes no studijas, man sāka rakstīt diezgan daudz cilvēku. Un wow, kas ap dziesmu? Es saku, ok. Kad jau koncertos arī uzreiz bija tā kā vienkārši lieliski reakcija. Jā. Un šobrīd, ja nemaldos, šai dziesmai pieder varbūt ārpus Dona Eirovīzijas dziesmas lielākais straumējumu skaits Spotify dienā, kāds vispār jebkad visām latviešu dziesmām ir bijis. Kāds tas ir? Un kurā dienā tas vispār bija? Es nezinu, zinu, ka tie bija gandrīz 30,000 klausījumu dienā. Varbūt es meloju, bet jā, es nezinu. Jā, iespaidīgi, un es esmu bezgalīgi pateicīgs par to, ka šī dziesma ir tik veiksmīga, mums pašiem negaidot to. Super. Es tiešām vēlos jūs apsveikt ar tādu tusiņu, pat himnas uztaisīšanu. Vienkārši tiešām forši arī dzirdēt kaut kādu tādu piano house ar latviešu vokāliem, kaut kādus tādus projektus arī, kas vairāk parādās mūzikas pasaulē. Latvijā noteikti mēs patiesībā mēģinājām taisīt arī angļu versiju šai dziesmai, tā kā varbūt Nārnija vēl, es nezinu, mēs vēl domājam. Kāds ir jau iztulkojis tur visu? Jā, ir vairākas versijas, bet redzēsim, vai Nārnija ir jāmaina kaut kā vai... Tulkošanas cienīgi. Jā, gan jau, ka viennozīmīgi ir, bet vai tas ir nepieciešams? Varbūt, es dzirdēju, ka mūsu lietuviešu draugi arī vēlas tulkoto versiju. Jā, daudz vēlas. Jā, skaidrs, forši. 5. Tikko tu dzirdēji dziesmu Honey no Caribou jaunā albuma ar tādu pašu nosaukumu Honey. Roland, pēdējo 3 gadu griezumā šur tur ir dzirdēts viss kaut kas par Vincent Entertainment atbalstu mūziķiem. Varbūt varētu pastāstīt, kas tas ir? Vincent Entertainment tapa radīts, es pat
nepateikšu precīzi, domāju, pirms 3 gadiem vai 4. Šī projekta radītāja ir mana foršā māsiņa Amēlija Vincenta. Un tas, kas viņu inicēja to izdarīt, ir vienkārši tīra sirdsapziņa un vēlme atbalstīt Latvijas mūzikas industriju un vispār mākslu kā tādu. Tā mēs šos 3 vairāk gadus darbojamies un cenšamies palīdzēt. Un, gan ar studijas laiku, gan ar producēšanu, un ne tikai mūzikā, arī vizuālajā mākslā un principā mākslā in general kā tādā. Kurš ir tāds no mūziķiem, kurš ir visvairāk uzsprādzis, kurus, nezinu, jūs atradāt tādos pirmajos karjeras soļos, un tagad jau viņš vienkārši ir uzsprādzis? Tā grūti teikt. Es domāju, ka šobrīd ir Juliana. Es domāju, ka viņa ir viennozīmīgi viens no vistalantīgākajiem mūziķiem, kādu es jebkad esmu saticis, ar kuru varbūt mēs īsti vēl kopā neesam strādājuši, bet tieši pie viņas dziesmām. Bet, es domāju, ka viņai starp citu ir arī Grammy. Jā. Viņa man teica, bet es neatceros. Es domāju, ka viņai tiešām ir milzīgs potenciāls kļūt par pasaules slavenu mūziķi. Un es ceru, ka mēs ar Amēliju varēsim būt daļa no tā. Un kāda ir tava loma tieši šajā projektā? Ko tu dari? Galvenokārt tā ir dziesmu veidošana un kaut kādā mērā mākslinieku izvēle daļai, pasākumu organizēšana un dažādas lomas es ieņemu. Super. Un, teiksim, ja esmu mākslinieks, kas meklē atbalstu, kā es varu jūs atrast sociālajos medijos? Rakstīt DM Instagramā. Uz Vincent Entertainment, Ok, nu skaidrs, labi. Paldies, ka pastāstīji, un klausāmies nākamo dziesmu. 5. Čau! Tu klausies Latvijas Rādio 5, un pulkstenis jau ir bez 8:06. Šodien pa mums ciemos ir Rolands Priverts, kurš tikko izvēlējās iepriekšējo dziesmu, kas ir Džona Samita jaunā albuma viena no relīzēm Tears Max Styler remixā. Un, Roland, es vēlējos tev pajautāt, kādi ir tavi nākotnes plāni ar mūzikas saistībā? Lai taisīt dziesmas, vēlreiz taisīt dziesmas. Varbūt ir kādi konkrēti mākslinieki vai vokālisti, ar kuriem tu gribētu sadarboties? Ar kuriem es gribētu. Atkarīgs par kuru projektu iet runa. Kā Hey, Who's That Kid? Būs noteikti pāris songi ar Singapore Satīnu. Mēs iesākām 3 šobrīd. Es domāju, ka tas ir vairāk uz nākamo gadu. Tad es esmu uzproducējis 3 dziesmiņas meitenēm Skarta. Tā kā ir tāds viņu dziedātājs, ļoti talantīgs. Un es domāju, ka stāsts ar grupu Olas noteikti viennozīmīgi vēl nav beidzies. Un, mēs plānojam kaut ko vēl izveidot nākotnē. Ir ļoti sarežģīti pārspēt Nārniju, bet kas zina? Nu, skaidrs. Kā Roland Priverts, visur burn up underground day mūziku. Tur jau arī tev ir kādas relīzes sagatavotas? Jūs varat iet visi SoundCloudā un paklausīties pāris miksus. Un tur, ja nemaldos, man šķiet, ja ņem kopā abas miksus, tur ir kāds 14, varbūt pat 16 dziesmas, kuras iznāks nākotnē. Un tā kā varbūt nepārāk labā kvalitātē un iespējams kaut kas mainīsies produkšanā tieši viņu, bet to var tās lapas paklausīties. Es baigi to nepublicēju un nepromotēju. Tu spēlēs, vai ne? Summersoundā. Jā, daļu no savas mūzikas. Patiesībā, to, ko es spēlēju Summersoundā, tas gan nav. Es nezinu, man ir pa šiem gadiem tik daudz mūzikas sakrājies. Un šīs dziesmas tu arī plāno izlaist zem Hey Who's That Kid vai zem cita? Nē. Es viennozīmīgi, tā kā Roland Privert ir tas tā kā vairāk tehno projekts, kas ir
kas mazliet nav saistīts ar popmūziku. Un atkal, Hey, Who's That Kid ir mostly popmūzika. Nu skaidrs. Paldies, ka nodefinēji. Klausāmies nākamo dziesmu no Elpo Rožu dārzs. Šis ir 5. Pulkstens jau ir bez 2:06. Es esmu Deiva un klausos Radio 5. Mums ir atlicis tikai vēl viens jautājums mūsu šodienas viesim Hey, Who's That Kid? Kā tu vispār izdomāji vai ieguvi savu skatuves vārdu Hey, Who's That Kid? Varbūt šim vārdam ir kāds interesants stāsts pieķēts klāt. Nē, viņam nav interesants stāsts. Es vienkārši es kaut kā vēlējos atdalīt to popmūziku no, tā kā nelikt visus vienu vārdu, jo tie žanri ir ļoti atšķirīgi. Un tad nav skaidrs, kāpēc, piemēram, Rolands Prīverts taisītu Nārniju un tad kaut ko pavisam atšķirīgu. Un tad es vienā brīdī domāju, Hey, Who's That Kid? Ok. Es paskatījos, vai ir pieejams Insta handles, un viņš bija pieejams. Un tad es nočakoju, ka .com arī ir pieejams. Un basically visur ir, neviens nav iedomājies izmantot Hey, Who's That Kid? Un es domāju, ok, like, that's a no-brainer. Un, jā. Nē, ļoti radošs un unikāls vārds. Vienkārši iešāvās galvā. viss, jā. Jā, ok. Nu, forši, selējos tev pateikt, paldies, ka vispār piekriti šodienas ēteram. Paldies, ka uzaicināji. Noteikti ļoti interesanti paklausīties gan tas, ko tu stāstīji, gan tas, ko tu vispār sagatavoji no mūzikas puses. Un šodien es vēlos noslēgt ēteru ar tavu pēdējo relīzi ārpus zonas ar JT un Olām. Jā, JT ir Juliana, starp citu. No vienas kā, jā, sanāk, jā, latvieši diezgan sanāk, ka es esmu samalojis, un tomēr mums ir kolēbs ar viņu. Nu, tu esi pieķerts. Jā, tad tu klausītājs vēlējos atgādināt, ka mani sauc Deiva. Šodien pie mums Radio 5 viesojās Hey, Who's That Kid, jeb Rolands Prīverts. Un paldies, ka biji kopā ar mums šodien. Tiekamies nākamnedēļ tajā pašā laikā no 5 līdz 6 otrdienā. Un es ceru, ka tev būs superīgs vakars šovakar. Tā, tiekamies nākamnedēļ. 5.